Manā prezentācijā paskatīsimies no elektromobilitātes, vispār no mobilitātes skatu punktu uz uzlādes jautājumu, uz ēkrenovācijas jautājumu. Nu, lai nedaudz ieskicētu, kas tad ir ar elektromobilitāti, pāris slaidos izstāstīšu, kādas ir tendences. Tendences ir sekojošas, kad Eiropa ir skaidri un gaiši zaļā kursa ietvarā norādījuši, ka elektromobilitāte ir šis virziens, kurā mēs investējam kā Eiropā pamatīgas līdzekļus ar mērķi samazināt šo te izmešus ģenerējošu automašīnu skaitu. Un likumsakarīgi mēs jau redzam, ka Eiropa, nu, teiksim, tendenci ziņā strauji izvirzās vadībā un kļūst par vadošo valsti, kur elektromobilitāte ir attīstās visstraujāk. Un arī redzam to, ka labajā pusē, ka autoražotāji, kas Eiropā vēlās savas automašīnas piegādāt, apņemās ļoti skaļus saukļus. Tie saukļi ir tādi, ka pēc pāris gadiem, 25. gadā, mēs redzēsim lielu daļu ražotāju, kas jau pusi no saviem produktiem piedāvās tikai bezizmešu formā, un tuvāk 30. gadam izmeši kā tādi varētu arī nebūt vispār, un viss piedāvājums, ko autoražotājs piedāvās, būs tīri bezizmeša. Vai tā būs elektriska, varbūt kas arī mazākos segmentos cits, bet nu, pamatā bezizmeša transports. Jā, un tad ir arī mīts, tipiskais mīts, elektromobīļi dārgi, un kam tas interesē, tā tendence ir tāda, ka līdz 30. gadam baterijas cena samazināsies vēl pa 58%, un tas samazinājums jau ir noticis. Un principā ir tā, ka 25. gadā mēs saskarsimies ar situāciju, ka tāds tipisks golfiņš maksās, nu, jau iespējams tikpat, ja ne pat lētāk, kā iekšdegas auto. Un tas, kas ir vēl būtiskāk, ka jau šodien, ja mēs skatāmies uz šo te salīdzinājumu elektroautomašīnu pret iekšdegas, tad dzīves cikla ietvarā elektroautomašīna, protams, ir ievērojami lētāka. Un tādas vispārējās aptaujas liecina, ka iedzīvotāji ir gatavi maksāt par elektromobīli vismaz kādu 5000 eiro dārgāk, zinot to, ka dzīves laikā, nu, šis ietaupījums būs būtiski lielāks. Jā, un tad ir otrs vai trešais aspekts, kas ir jāskata elektromobilitātes ziņā, ir tas, ka ņemot vērā to, ka Eiropas šo te zaļo kursu ir izvirzījusi ļoti skaidri un gaiši, nu, arī ārpus Eiropas, bet, nu, pamatā mēs skatāmies Eiropu, tad daudzas valstis ir apņēmušās atteikties no izmešus radošiem auto savā teritorijā. Norvēģija, protams, ir pirmajā vietā ar 25. gadu, bet, nu, 30. gadā mēs redzam ļoti daudzas valstis. Un tai skaitā te arī noteikti, kad parādīsies Latvijas vārds. Nu, šobrīd mēs redzam, ka kartē viņa tur nav, bet, kā zināms, tad arī Rīga jau ir pasūtījusi pētījumu par izmešu ierobežojušajām zonām. Un labās puses ekrānā mēs redzam, kuras pilsētas jau ir apņemšanās izteikušas par dīzeļu vai jebkādu iekšdegas automašīnu iebraukšanas aizliegumiem. Nu, tas visticamāk būs jādara arī Rīgai, ja mēs skatāmies Latvijas kontekstā, bet, nu, tur, protams, kad pētījuma rezultāti parādīs, kāda tad politika tiks izvēlēta. Nu, lūk, un tad beigās dotā brīdī Eiropā ir 300 tūkstoši publisku uzlādes punktu, līdz 25. gadam būs 1 miljons. Latvijā visticamāk vajadzīgi publiski uzlādes punkti ir tādi, ko apkalpo kāds operators, piemēram, Electrum Drive. Ir nepieciešama vismaz 1000, un, protams, ka ir jādomā daudz un dikti par daudzdzīvokļu rajoniem. Un tad ir arī normatīvas Latvijā, ka publiskām ēkām ar vairāk kā 10 stāvvietām jābūt vismaz vienam elektroauto uzlādes punktam. Normatīvas arī tur zemāk ir sasaistē. Latvijā tātad šobrīd, protams, kad automašīnu skaits uz kopējo nav briesmīgi liels, ir 2000 auto, bet ir jāņem vērā svarīga tendence. Šis te skaits dubultojas ar simtkārtīgu ātrumu. Ar katru nākamo gadu mēs piedzīvojam, nu, visticamāk, ka 22. gadu noslēgsim ar kādiem 4000 automašīnu vismaz. Un tendence ir strauji augoša, ko arī redzam grafikā. Jā, un šim gadam papildus nāk vēl aspekts, ka ir arī piešķirts finansējums atbalstam automašīnas iegādē privātpersonām, ko ir piešķīrusi varam ministrija. Tad šobrīd notiek šīs te sagatavošanās darbs, lai šis atbalsts varētu tikt piešķirts, un tuvākajā laikā, visticamāk, martā, šis atbalsts jau būs pieejams privātpersonām, iegādājoties jaunu vai mazlietotu vai lietotu elektroautomašīnu vai arī hibrīdu automašīnu. Atbalsts ir 4,5 tūkstoši eiro par jaunu
2250 par lietotu elektromobīļu iegādi vai arī hibrīda automašīnas iegādi. Tur vēl ir iespēja arī papildus atbalsts iegūt no dīleriem, kas ir pieteikušies šī atbalsta administrēšanai, kā arī, ja jūs norakstat pavisam vecu auto. Nu, tas nozīmē tikai to, ka šis te pieaugums varētu būt arī straujāk šajā gadā. Nu, lūk, un mūsu prognoze ir, ka mēs visticamāk būsim pie kādām 60 tūkstošu elektro automašīnām jau 2030. Gadā. Jautājums tad ir, protams, kad šiem lietotājiem arī daudziem ir dzīvokļi, nevis privāti mājas, un tad ir jautājums, kur tad viņi lādēsies. Vēl ieskicējot, kas tad Latvijā notiek ar uzlādi, nu, tad ir mums valsts izbūvētais CZD, pāraudzītais e-mobiļu uzlādes tīkls, kas ir izbūvēts visu Latviju, nu, viņš ir izvietots pamatā uz lielajiem ceļiem, tātad nerisina mikrorajonu un iedzīvotāju daudzdzīvokļu mājās problēmas. Tad ir Latvija Energo un Electrum Drive uzlādes tīkls, ko pārstāv es. Mēs, protams, aktīvi strādājam vairāk uz to vietu aprīkošanu, kur tiešām ir pieprasījums, un skaidrs, ka mēs paši arī risinām jautājums par mikrorajoniem. Esam arī vairākās vietās jau izbūvējuši uzlādes, bet, nu, protams, ka mēs vien diez vai to atrisināsim. Tad ir citi pakalpojumi sniedzēji kā Ionity Tesla, kas arī vairāk interesējās par pārklājumu globāli, un diez vai viņi risinās mikrorajonu jautājumus. Un tad ir uzņēmēji, protams, kas, ar kuriem mēs sadarbojamies, citi sadarbojās, veido uzlādes pie veikaliem, pie sporta zālēm un citur. Nu, te daži piemēri no uzņēmēja sadarbībām ar mums. Nu, lūk. Jā, un tad, kas tad ir ar to mājokli Latvijā stāstu? Latvijā, tad, kā mēs redzam šajā slaidā, 66% iedzīvotāji dzīvo dzīvokļos, kas vidē ir vairāk nekā tas ir Eiropas Savienībā, ja mēs paskatāmies kopumā. Un arī automašīnu skaits, kas ir būtiski Latvijā, ir viens no zemākajiem. Tātad uz 1000 iedzīvotājiem 381. Visticamāk šis skaitlis augs, nu, sasaistē ar labklājības līmeņu pieaugumu. Un, protams, kad uzreiz mēs uz multimobilitāti neaiziesim, mums būs nepieciešams pārējais posms, un cilvēki vēlēsies sākotnēji būt automašīnu īpašnieki. Nu, lūk. Nu, jā, un tad viens ļoti labs piemērs purciems, ja, kur mēs varam redzēt visu to ainu skaisti kopumā, ir mikrorajons ar plānošanu, kāda nu, tā bija tajā laikā, kur stāvlaukumu, protams, ka nav plānot pietiekamā apjomā, un vēl ir šīs kopīpašuma tiesības, kur gan stāvlaukums var piederēt citam īpašniekam, neēks īpašniekam, kaut kur citur akal piederē ēks kopīpašumā, dalītos īpašumos, tā tālāk. Gan sarežģīta situācija, un protams, ka liela daļa šo iedzīvotāju, kas šeit dzīvo, labprāt pārsāstos uz elektromobīlu, bet nu, te ir jādomā par risinājumiem, kā šīs mašīnas lādēt un, protams, aprīkot šo stāvlaukumus. Nu, lūk, un tad tas izaicinājums, protams, kad arī ir tajā, kad ir daudz saskaņojumu, mums ir nepieciešams dažādas atļaujas, kur ir nepieciešams balsojums no ēkas vairākuma. Nu, līdzīgi kā renovācijā. Šeit, protams, ka tas pats, tā kā, nu, zināmā mērā mēs redzam labas paralēles. Nu, lūk, likumdošanā tātad, kā jau es minēju, dotā brīdī mums ir LBNs 261.15, kad pie publiskām ēkām vairāk nekā 10 stāvvietām jāparedz vismaz viens uzlādes punkts, tā skaitā pie renovācijas. Tas gluži varbūt uz daudz dzīvokļu ēkām dotā brīdī neatiecās. Vienā brīdī bija plāns šo normatīvu arī attiecināt uz daudz dzīvokļu ēkām, nu dotā brīdī ir šāds regulējums. Esam veikuši arī izpēti ar Future Hub palīdzību, tad jaunu uzņēmumus piesaistot pētījām, kāda ir reālā situācija. Abā gājām uz mājām, skatījāmies, nu, secinājumi bija tādi, ka, protams, katrai mājai ir tā situācija pavisam atšķirīga, ir dažādi pieslēgumi, dažādas jaudas, iespējas, un salīdzinoši individuāli ir jāvērtē katra šī daudz dzīvokļu ēka. Un tas mūsu secinājums bija, ka pamatā būs vairāk risinājumu nepieciešami, un tad ir divi ceļi. Viens ir ēks iedzīvotāji, uzlādes risinājums, kas ir pieslēgts pie mājas, un tā tad tiek nodrošināts ar ēks jaudas rezervēm. Nu, un otrs ir šie te publiskie laukumi, ko veido visticamāk kopā ar pašvaldībām.
nu, lūk, arī ir šeit abi risinājumi ceļi. Tātad viens ir pie ēkas, pieslēdzamies pie mājas, otrs ir tātad laukums netālu kaut kur mikrorajonā, kur cilvēki var uzlādēt savas automašīnas. Nu, te jau mēs esam dažus attīstījuši, protams, kad pašvaldību sadarbībā centīsimies paši attīstīt, skatīsimies, bet nu, mēs, protams, esam komersants, mēs skatāmies to rentabilitāti un kur tas ir izdevīgi. Par infrastruktūru tad ļoti īsi centīšos, tad mums ir Mainstrau stacijas, AC tipa stacijas, kas pamatā būtu vajadzīgas, protams, pirms šīm daudzdzīvokļu ēkām, tad lēnai uzlādē, kas ir nakts laikā, nekur nav jāsteidzās, vēlams būtu aprīkot nu, tā kā vismaz katru desmito stāvvietu sākotnēji ar šādu uzlādes risinājumu, lai iedzīvotāji varētu justies droši, ka viņi par nakti varēs savas automašīnas uzlādēt. Un jaudz šim, protams, ka pietiek arī mikrorajonos un šo varētu nodrošināt. Ja mēs atrisinātu birokrātiskos jautājumus. Nu, lūk, un tad ir DC stacijas, ir blīzstrāvas stacijas, kas ir ātrai uzlādē, kas nu, pamatā ir vai nu šajos lielujaudas uzlādes laukumos, kur būs koncentrēta laukuma uzlādes vajadzība risināšana, kur mēs varam ātri veikt uzlādi. Šis, protams, kad šeit ir jābūt nu, tā kā blakus uzlādes stacijai, kamēr notiek uzlāde, protams, arī tas ir dārgāk izbūvēt un dārgāk arī veicot šīs te uzlādes. Nu, un tas dalījums, jā, protams, ka mēs redzam, ka publiskais tīkls ir jaudīgāks, jā, no 22 kilovatu un uz augšu. Savukārt mikrorajona ēka iedzīvotāji visticamāk izvēlētos kaut ko no mazjaudīgajiem katām, kas ir pieslēdzams spēks rezervēm. Jā. Nu, lūk, un tad tā rekomendācija, kas nāk arī no Eiropas, kurai mēs paši arī piekrītam, ka vidēji, kad no 10 līdz 15 elektroauto nepieciešams vismaz viens publisks lādētājs. Nu, un tur, kur ir daudz dzīvokļāku zonu, kas ir, piemēram, tas pats purciems, kur ir nepieciešams uz kādām 7 automašīnām, jau vismaz viens. Jā, tā. Pārskrēju. Šeit. Lūk, tad, jā, te ir tas dalījums, un kas šeit dalījumā ir jāsaprot, ka, nu, piemēram, mēs kā Electrum Drive, mums ir divas puses, mums ir pakalpojums, ir aplikācija un ir pašas publiskās uzlādes iekārtas, tie ir divi atsevišķi pakalpojumi. Un mēs, protams, kā aprīkojam vairāk publiski pieejamas vietas, kur var piebraukt ne tikai ēkas iedzīvotāji, bet arī citi. Un tāpat laikā mēs, protams, kad arī piedāvājam risinājumus, ko var uzstādīt gan daudzdzīvokļu māju teritorijās ar ierobežotu pieejamību, kur var lietot tikai daudzdzīvokļu mājas lietotāji, gan arī biroja ofis un tā tālāk, kur ir nepieciešams risinājums priekš slēgtas teritorijas. Tas, ko mēs esam secinājuši un kur mēs arī uzsaukumu sakam, kad visticamāk, kad biedrībām un ēkas apsaimniekotājiem būtu liederīgi ar mums sadarboties, jo mēs varam nodrošināt diezgan labu redzējumu pēc mūsu priekšspēc. Tātad mēs varam labi novērtēt ēkas stāvokli situāciju, iedot ieteikumus, kā šos te punktus izveidot, novērtēt, aprēķinus sniegt un arī, protams, ka tehnisko risinājumu. Un šeit, protams, ka sadarbība ar apsaimniekotājiem un biedrībām un visticamāk ieteikums būtu veidot tādu tā kā rokas grāmatas principu, būtu vēlams un esam gatavi iesaistīties, ja ir kāds interesants, kuram ir nepieciešams atbalsts vai palīdzība šajā virzienā. Jā, un tad, nu, tad tas secinājums ir tāds, ka apskatot šo te procesu uzlādes vietu izveidēju un ēkas renovācijas procesu, viņi ir ļoti līdzīgi, un mēs ieteiktu, gan šeit arī uzsaukums noteikti ministrijai un pilsētām, šos te procesus sasaistīt un piešķirt finansējumu atbalstu arī pašai uzlādes vietas vai laukumu labiekārtošanas darba ietvarā piešķirt atbalstu uzlādes laukumu izveidēju pie vienas reizes, ja tas būtiski atrisināt šo te procedūru. Nu, te ir daži piemēri, kur komersanti ir veikuši šīs te uzlādes vietu izveides. Jā, un tad ir, ja mēs par pašvaldībām runājam, arī līdzīgi mums ir sadarbība ar vairākām, mums varētu minēt Liepāju, Ventspilu, Valmieru, kur ir ļoti atvērts pašvaldības, kur mēs ar viņiem esam runājuši, gatavojuši risinājumus, tā skaitā mikrorajoniem un ļoti dzirdīgas auss un gatavu sadarbību un ļoti ātri gatavu reaģēt. Tā kā mēs varam arī šeit būtiski palīdzēt šī tie uzlādes jautājumu risināšanai pašvaldību līmenī. Tā skaitā mikrorajonos, ja mēs runājam par šiem te uzlādes laukumiem, nevis uzlādi pie pašas konkrētās ēkas. Jā, un tad daži piemēri no Rīgas, varbūt Rīga mums tik raiti nav gājis, bet arī esam pavirzījušies uz priekšu, ir daži piemēri.
kur jau ir sasniegts rezultāts. Šeit ir labā pusē ir piemērs, kur mēs izmantojam esošās transformātoru ēkas. Šis ir Nīcgales iela, ļoti intensīvs mikrorajons. Un šeit mēs atradām risinājumu, kā pašvaldības iedzīvotājiem nodrošināt uzlādi jau mikrorajona ieturā. Un tad ir bērnu slimnīca un centrs, kā citi piemēri. Un tad, kā jau es minēju, vairākās pilsētās jau esam izbūvus veikuši, uzlādes stacijas jau ir pieejamas, tā skaitā mikrorajonos, nu, un drīzumā būs arī citas. Jā, tas īsumā no manis viss. Paldies, labprāt atbildēšu jautājumiem. Un te, kamēr atbildes jautājumiem, uzlikšu uz ekrāna batomu padomus iedzīvotājiem, kur ir tāds... Nu, vienkāršas lietas, kas jāņem vērā, ja mēs braucam ar elektromobīli un plānojam uzlādes vietu. Jā, paldies, Anci. Manuprāt, ļoti interesanta prezentācija un tur arī tāds skaidrs risinājums, manuprāt, katrai problēmai vai izaicinājumam tieši elektromobilitātē. Bet tomēr čatā arī iekrita viens jautājums, uz kuru es gribu, es pieļauju, ka tu esi diezgan bieži atbildējis, bet ir jautājums par to, ka elektrība nevienmēr tiek saražota zaļā veidā un ka, vai tad, nu, kā tad tas elektroautomobīlis salīdzinās, teiksim, ar benzīnu vai gāzes automašīnu, varbūt var atbildēt. Na, tas ir, jā, nu, tas ir klasisks jautājums, paldies par viņu. Protams, kad elektrība ražot arī no gāzes, un protams, kad arī elektroautomobīli ražojot, viņš rada emisijas. Tāpat laikā, protams, arī jāņem vērā ir tas, kad fosīlo enerģiju, lai nogādātu līdz transporta līdzeklim, kurš viņi pēc tam sadedzinās ar iespējamību, ka tikai 30% ir efektīvi. Šis ceļš, šī te fosilās enerģijas nogādāšana ir ievērojami izmešus radošāks, kā, ja mēs salīdzinām ar elektrību, jo elektrība, kā zināms, pārvietojās gandrīz bez emitējošas vides. Nu, tad tā īsa atbilde ir tāda, ka ja mēs sasumēsim abus gadījumus pat pie scenārija, ka enerģija tiek ražota no emitējošām vielām, tad skaidrs, ka tas gala rezultāts ir daudz dabai draudzīgāks lietojot elektromobīlu, tas ir viens, un kas ir otrs, ja mēs skatāmies šodienas kontekstu, tātad mikrorajons, daudzdzīvokļu ēkas un vide ap tām, tad, protams, ka tas, kas ir būtiski tajā brīdī, kad mēs pārvietojamies ar šo transporta līdzekli, viņš neemitē vispār. Tātad vide, kurā mēs dzīvojam, ir ar būtiski mazāku piesārņojumu. Nu, klasiskais Rīgas vai Latvijas iedzīvotājs, kas brauc ar šo te dīzeli, ar izgrieztu DPF un uzdot gāzi pie Luxforu, melnais dūma, akons izgāžās no aizmugurs, nu, to pilsētas centrā gan jau, ka ja mēs tur salīdzināsim šos divus transporta veidus, nu, viennozīmīgi būs redzams ieguvums no elektriska transporta līdzekļa. Jā, es tev gribēju piekrist arī. Es privātā mašīna, man nav elektroautomobīlis vēl, bet darba ietvaros ir sanācis pārvietoties, un tad, kad tu pārvietojies ar elektroautomobīlu, man tāda sajūta, ka arvien uzskatāmāk tu redzi tos tiešām nobrauktos iekšzemes automobīļus, ar kuriem tās melnās strīpas un arī citreiz baltie dūmi paliek. Bet jā, varbūt vēl viens jautājums arī tev. Daudzās vizualizācijās parādījās, kad uz ēku jumtiem ir saules paneļi, un dzirdējām arī webināru sākumā, kas stāstīja daudz par saules enerģiju. Zinu, ka viens no izaicinājumiem, protams, ir šīs enerģijas uzkrāšana. Kā tu redzi, cik drīz varbūt varētu kļūt populāras šīs uzlādes stacijas, kas var ne tikai dot enerģiju elektroautomobīļu akumulatorā, bet iespējams kādā brīdī arī šo enerģiju dot māju un iedzīvotājiem? Kā tu skaties? Jā, nu dotā brīdī jau ir tā, ka ir elektroautomobīļi, kuri var strādāt kā šis te baterijas elements, proti, ja mašīna ir, ja automašīna ir mājās, un pa dienu viņi ir piesprausti pie sistēmas, tad pa dienu, kamēr saule spīd un ģenerē enerģiju, tad šī automašīna uzlādējās, savukārt, ja ir nepieciešamība, tad ir jau vairāk ražotāji, kas piedāvā, no šīs te automašīnas barot arī mājokli. Tā kā tas jau ir šodien iespējams. Tas nav nekas nereāls. Tur, protams, kad ir jautājumi par šo te lietošanas pieredzi, jo bieži vien ir tā, ka mēs braucam pa dienu un stāvam naktī, nu tā tad sanāk it kā pretēji tam, ko saule ģenerē. Bet tikpat labi var būt tā, ka mēs uzlādējam automašīnu no saules, ja, aizbraucam pēc tam uz kaut kādu autonomu vietu, kur mums nav pieslēgums, piesprožam šo automašīnu pie autonomas vasaras mājiņas,
un 2-3 dienas mēs varam no šīs mašīnas enerģijas mierīgi uzturēt visu savu saimniecību tur. Tā kā tie risinājumi tur ir iespējami un diezgan plaši, tur jautājums ir par tādu masveidību un tad nākamais solis jau būs vispār tīklu balansēšanas iesaist, kur mēs varēsim ar savas automašīnas enerģiju gan spēlēties biržā ar cenām, uzlādēt pa lēto un pārdot atpakaļ mums Latvenergo, piemēram, dārgāku naudu, ja, vai atkal sadals tīkli būs interesēti, ka mēs pieslēdzam mašīnas tajā brīdī, kad ir pārslodas un tad šīs mašīnas izmanto balansēšanu. Tur iznājumi ir daudz un viņu visi jau palēnām rindā stājās. Nu, jautājums, protams, kurā gadā nu, tur ir vajadzīga kritiskā masa. Jā, nu patiešām ir nācies arī redzēt, ka tie, kas brauc uz kādu kempingu ar elektroautomobili, tiem nav jāatsakās ne no elektriskās plītiņas vai kā citu, ko var izmantot, kas ir svarīgi, tā kā tas arī maina to. Bet labi, liels tev paldies, manuprāt, tiešām vērtīga prezentācija un arī šie padomi noteikti, tie, kas nepaspēja pārlasīt, varēs arī pārlasīt prezentācijā, kas būs publicēta pēc tam. Ir tev vēl jautājums čatiņā par ūdeņradi, bet to tad tas arī ir diskusijas vērts, jā, to tad droši uzraksta, kā paldies, Nevanci. Paldies.